Gailīšu pagasta žuks trautā, kas ieplūst mūsu supē, šodien par virtas klātbūtni liecina vien nepatīkams aromāts un duļķēns ūdens, bet pirms pāris dienām, kad uz blakus esošā lauka tika izlieta šķidrmēsna no cūku novietnes uzvaras trauti, aina bijusi pavisam citāda. Izvedot mēslus uz lauku, nav aprēķinājuši izvestamo mēslu daudzumu, var tā teikt, un stipri pārmēslojuši lauku un no lauka. Meliorācijas sistēmā ir iekļūst tīra virts, kur caur meliorācijas sistēmu, caur aku, caur meliorācijas grāvi draudē nokļūt arī mūsu supē. Uzņēmuma vadītājs Andrejs Šaburovs seku likvidēšanā neesot piedalījies, un arī mums sižeta gatavošanas laikā ar viņu sazināties neizdevās. Par nodarīto kaitējumu dabai valsts vides dienests uzsāca administratīvo lietvedību. Savukārt valsts augu aizsardzības dienests administratīvā pārkāpuma lietu ierosinās par šķidrmēslu neiestrādāšanu augstnē 12 stundu laikā. Tomēr neraugoties uz nihilistisko attieksmi, kas nemainās jau gadiem, uzņēmums iecerējis paplašināties, pret ko gan iebilst pašvaldība. Tā problēma būtu vēl samilzušāka, jo šķidrmēslu daudzums attiecīgi palielinātos, viņu joprojām nebūtu kur realizēt vai izvest uz laukiem, un tā būtu vēl lielāka problēma. Jāpiebilst, ka lēnu, bet regulāru vidas piesārņojumu joprojām noder arī vecās lagūnas, kurās gan pašreiz legāli pārpumpēt šķidrmēslus nesot iespējams, bet kuras nav arī iztukšotas. Dīķi, jo tās nožogojums, ne, bet tas uzbērums galā šaurākā vietā vairs nav tik droši, jo tur dzīvo grauzēji vai citi, gruntī ir sataisījuši alas, un pat tā malām arī jau sāk sūkties šķidrums, un tas bīstamākais ir tas, ja nostiprinājums, tas uzbērums sabruks. Pašreiz vidas dienestā tiek gatavots arī rīkojums par uzņēmē darbības daļēju apturēšanu, kas nozīmē cūku skaita samazināšanu. Uzņēmējs kā nevar piestādīt uz šo brīdi līgumus, kad viņam būtu ar citiem zemniekiem, kur viņš liek šos te mēslus. Un pašam piedrošās platības viņam ir par mazu, lai visus mēslus izkliedētu pietiekošā daudzuma atbilstoši normatīviem aktiem. Pašais cūku nodrošinas vietnē uzvaras trauti atrodas vairāk nekā 7000 dažādu vecumu cūku.